Vakar bija pēdējā diena, kad brīvprātīgi varēja pieteikties valsts aizsardzības dienestam. Pirmais brīvprātīgais iesaukums mācības uzsāks ar jūliju, bet ar nākamā gada sākumu dienests noteikts kā obligāts. Cik daudz ir izrādījuši interesi uzsākt dienestu un kāda ir bruņoto spēku gatavība veikt kvalitatīvu un visaptverošu dienestā uzņemto jauniešu apmācību? To mēs vaicāsim rekrutēšanas un atlases centra priekšniekam, majoram Rihardam Rozenbaumam. Labrīt. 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 Iedodiet lūdzu to skaitlisko ainu, ja varat pašlaik, cik tad daudz ir izrādījuši interesi par valsts aizsardzības dienestu. Jā, nu uz vakardienas pēcpusdienu, darbdienas beigām, tad interesi bija izrādījuši 470 Latvijas pilsoņi, no kuriem 11 ir sievietes un 4 pilsoņi, kuriem mītnes zeme ir ārvalstīs. Bet, nu jā, līdz šo vēl varēja pieteikties līdz vakardienas vakaram 2:53:59, tad atgriežoties dienestu vietā, mēs vēl veiksim sākotnējo datu pārbaudi, kas iesnieguši pieteikumu anketas. Un domāju, šodien dienas pirmajā pusē jau būs gala cipars, cik cilvēki mūs ir pieteikušies. Vai pieteikušies ir vairāk vai mazāk nekā tika gaidīts? Teikšu godīgi, jā, mazliet vairāk, tomēr tā atsaucība bijusi liela. Šī atsaucība, ko mēs redzam, ir tikai pieteikumu anketas saņemtajās, bet telefonu zvani un e-pasti un interesi bija krietni lielāku. Bet pa telefonu droši vien, ka nevarēja reģistrēties, vai ne? Protams, nē, tur ir vajadzīgi, jāiesniedz savu personas dati, ir, pa telefonu, diemžēl, ka ja viņi nav apstiprināti, to nav iespējams izdarīt, bet ņemot vērā, ka mums ir vienotā rekrutēšanas platforma, kļūstkarbīrs.lv, tad tur autentificējoties, tad šos darbības var veikt, lai pieteiktos ne tikai valsts aizsardzības dienestam, bet arī citiem dienestu veidiem, ko piedāvā bruņoties spēki, tai skaitā profesionālais dienests, tai skaitā brīvprātīgo rezervistu apmācība. Savu sadaļu izvēlēties attiecīgi. Protams, jā, un katrā sadaļā arī ir plašs apraksts par katru no dienestu veidiem, kādas ir šī bonusa sistēma katrā dienestu veidā, apmācība ilgums, un jā, un katram interesentam šīm platformā tā ir iespēja izvēlēties savu vēlumu. Kļūstkaravīrs.lv. Kļūstkaravīrs.lv. Jā, ceru. Kā notiks tālākā sijāšana? Kvalifikācija? Jā, protams, sākotnēji veicam arī šo te pilsoņu, kas piesakās pārbaudi. Iekšlietu ministrijas informācijas centrā ir bijusi sodāmība, nav bijusi sodāmība. Skatāmies viņa atbilstību šajā, no šāda konteksta atbilstību likumam. Nākamais solis, ko uzsāksim jau nākamā nedēļa, jau tagad šie pieteikušies tiek formēti tās nosacītās grupās, un nākamās nedēļas jau sāksies veselības pārbaude, kur tad attiecīgi mūsu militāro ārstu, speciālistu uzraudzībā, tad viņiem tiks veikta šī veselības pārbaude. Arī jā, tiem, kas no ārzemēm pieteikušies, to speciāli sauksim? Arī tiem, kas no ārzemēm pieteikušies, jā, mums ir šās arī procedūras paredzētas, nevar viņš atbraukt no savas mītnes zemes, vai tā būtu Lielbritānija vai Vācija, un uzreiz doties uz dienestu vietu saucamā spēku mehanizētā kājnieku brigādē. Nē, ņem tomēr jāaiziet ar šis pats atlases procesu. No pieredzes, kas ir gūta gan profesionālo karavīru rekrutēšanā, arī rezervistu, cik liels apmēram ir procents, kas atbirst tieši veselības iemeslu dēļ? Pats šis procents varbūt nav liels, es pateikšu tā, 15 varbūt procentiem. Jo problēma ir citur, ka šī gadījumā, protams, problēma citur, ka piesakās profesionālā dienestā un brīvprātīgo rezervistu apmācība ir brīvprātīga, un tiklīdz ir kaut kādi šķēršļi, teiksim, papildu izmeklējumi jāveic. Ja? Cilvēki atsakās viņus veikt, kaut vai būsim atklāti, bruņoties spēki arī veikt šo papildu izmeklējumu apmaksu. Jā, mēs varam noreikināt kāds 15-20% no šī sākotnējā skaitļa, bet jāstās arī, varbūt tas cilvēkam veselības stāvoklis atbilst, bet viņam kaut kādas konkrētas veselības problēmas uz to brīdi ir. Tad arī jāvērš šādu veidu papildu izmeklējumu. Bet tas apjoms, ko bruņotā spēka ir sagatavojušies pirmajā brīvprātīgā iesaukumā apmācīt, novest līdz galam tā teikšu procesu, tas arī tā bija rēķināts apmēram uz 400, es tā pieļauju ar kaut kādu zinām atbirumu, tā plus mīnus arī sanāk. Tad mums ir paredzēts iesaukt 300 cilvēks. 300, aha. Kāds paliks? Gribot, jāskatās, nē, redziet, vēlreiz saku, tomēr šis te arī pieredze rāda, ka šis pirmais atlases posms, kas ir veselības pārbaude, ka cilvēki arī nepabeidzīja nevis tāpēc, ka viņam neatbilst veselība, bet tāpēc, ka ir kaut kādi bišķi sarežģījumi, kas ir jārisina, papildu tie paši izmeklējumi, un tad vienkārši cilvēks atmet arī roku. Sauzemes mehanizētā kājnieku brigāde, jūs minējāt, tad kur notiks mācības un kā, vai tas viss jau ir tā sazīmēts teorijā? Teorijā sazīmēts un arī ņemot vērā pieredzi, jā, tad dzīvošana apmācības posms šim pirmam iesaukumam būs saucamā spēku mehanizētā kājnieku brigāde
ādažu militārā bāzē. Kāds būs režīms? Kāda būs dienas kārtība? Vai būs iespēja iziet brīvsolī likumīgi civilajā dzīvē? Protams. Sestdienas, svētdienas paredzēts, ja nav, protams, paredzēts apmācības konkrētajās brīvdienās, vai arī nav norīkojumu, tad sestdienas, svētdienas šiem karavīriem paredzēts ir brīvs. Bet tas arī vērtējot, arī pieredze rāda, ja tu viņam iedod brīvu tāpatās. Nav tā, ka karavīrs tikai atvainojas ekipējumā un ierodas skraida apkārt, ir jāmācās. Ja viņš redz, ka viņam ir jāmācās un jāpūs kaut kādu vielu, kad neskries viņš būtu tajā brīvsolī, ja brīvdienas neskries reiz mājām, bet arī paliks uz vietas mācīties. Kas tad būs jāmācās? Kādas būs apmācības vispār? Sākotnēji tad jābūs karēja apmācības kurs. Jā, tur mums ir tās zināšanas iemaņas, kas ir katram karavīram. Tas sākot īrienas apmācība, ieroču uzbūna apkopa, šaušanas apmācība, topogrāfija, orientēšanās, pirmā palīdzība, tā ka šis apmācību apgūstamo kompetenču loks. Jā, kompetenču loks ir diezgan plašs. Jā, kas starp citu arī esam man šie to jau pieminējuši, kas arī gluži labi var noderēt civilajā dzīvē, tāpat pirmā palīdzība, ka minējā topogrāfija, tas nav tikai un vienīgi uz karošanu. Noteikti, tā paša šaušanas apmācība, tev ir jāzina kaut kādiem matemātikas pamatiem. Un, protams, daudziem būtisks jautājums ir finansiālais, sociālais nodrošinājums. Jā, tātad, ja piesakās brīvprātīgi, tad valsts izmaksā kompensāciju brīvprātīgiem 600 eiro apmērā katru mēnesi. Un pēc dienas beigām, tad dienesta beigām, pēc šiem 11 mēnešiem, šī kompensācija papildus 1100 eiro. Tie, kas tiek iesaukti atlases kārtībā, tiem kompensācija 300 eiro mēnesī, bet tieši tāpat arī pabeidzot dienestu, kompensācija sastād 1100 eiro. Dažkārt, jā, izskan arī tāds viedoklis, arguments, jā, ka cilvēki tagad piesakās brīvprātīgi, tāpēc, lai pēc tam netiktu iesaukt savu obligātā kārtā, bet arī diezgan kurios gadījumi, kad cilvēki piesakās, ir bijuši tā, ka opīts atved kādu jaunieti pie rokas un saka raksti tagad pieteikumu anketi. Būsi vīrs, jā. Jā, tieši tā. Un ir bijuši gadījumi, kad zīst zvans, un mēs ģimenes sapulcē nolēmām, ka rekur mūsu tad dēls, tad tagad viņam jāiet ir valsts aizsardzības dienestā, lai to 11 mēnešu laikā, tad, lai viņš apbūstu un lai... Varbūt. Īsts brīvprātības princips, jā, tā sanāk. Mēs to uztaram kā brīvprātības principu, jā, tas, ka viņš ģimenes lokas sapulcē ir pieņēmuši tādu lēmumu, tas jau cits. Īsumā par tām nākamajām reizēm, vai tas nozīmē, ja vakars slēdzās pieteikšanās uz jūliju, tas nozīmē, jau ir vaļā atvēršanās arī kaut kāda uz jau nākamā gada janvāri? Jā, būs noteikts datums, līdz kuram var pieteikties valsts aizsardzības dienestam brīvprātīgi, tad uz janvāri. Bet jau var sākt to darīt? Janvāri iesaukumā. Cilvēki var sākt pieteikties, jā. Bet arī paralēli jāsaka, vēlreiz platforma kļūsti.karavīrs.lv, kur var pieteikties, protams, valsts aizsardzības dienestam. Tāpat var pieteikties arī profesionālam dienestam brīvprātīgi apgūs rezervijas pamatapmācības kursus dienestam zemesardzē. Jo arī pārunājot ar šiem jauniešiem, kas tagad piesakās, jā, viņi saka, interesē militārā joma, bet pirms stāties profesionālā dienestā, tad varbūt iziet šo te valsts aizsardzības dienesta apmācības posmu 11 mēnešu. Starp citu, pēc 6 mēnešiem valsts aizsardzības dienestā var pāriet arī profesionālā dienestā. Jā, starp citu, par to arī gribēju jautāt, ja jūs minat, ja cilvēks izejot brīvprātīgi dienestu, saprot, ka viņa īstais aicinājums patiešām ir armija, karavīra dzīve, tad acīm redzot, viņam ir ļoti labas iespējas to turpināt. Jā, un likums to paredz pēc 6 mēnešu dienestā valsts aizsardzības dienestā, tātad viņš izejot arī tātad šos papildus pārbaudījumus, var uzsākt profesionālā dienesta gaitas. Vēlreiz uzsveru, ka jā, šogad mums arī uz profesionālā dienesta ir manāms pieaugums, interesanta 10-15%, tāpēc varbūt tie, kas nav paspējuši tagad pieteikties valsts aizsardzības dienestam, atveram vēlreiz kļūsti.karavīrs.lv un izvēlamies vienu no dienesta veidiem, ko piedāvā bruņotie spēki. Tā ir skaitā arī profesionālais dienests, jo tās sociālās garantijas, atlīdzība, izaugs iespējas karjera, ko piedāvā profesionālais dienests, es neatklāšu noslēpumu, reti kurš Latvijā.